Re, viss ēters ir te! Un tikmēr tuvojas 15. Februāris, kad tūkstošiem cilvēku beigsies vakcinācijas certifikāta termiņš, jo viņi nav saņēmuši balsta vakcīnu. Ņemot vērā, ka drīzumā, visticamāk jau 1. Martā, paredzēts atvieglot Covid ierobežojumus, valsts prezidents mudinājis derīguma termiņu pārcelt. Tam piekrits arī premjers, vienlaikus norādot, ka vajadzīga vienošanās arī ar veselības ministriju, kas pagaidām vēl tam nepiekrīt. Plašāk Mārs Klūga. 15. Februārī stāsies spēkā certifikātu derīguma termiņi. Ja nav saņemta balsta vakcīna un kopš otrās potes pagājuši 9 mēneši vai Janssen potes gadījumā 5 mēneši, zaļo zonu pakalpojumus izmantot vairs nevarēs. Nacionālais veselības dienas norāda, 15. Februārī derīguma termiņš certifikātam beigsies ap 40 tūkstošiem iedzīvotāju, savukārt līdz 1. Martam 75 tūkstošiem iedzīvotāju. Skaits gan visticamāk samazināsies, jo gadījumā, ja vakcinēta persona saslimst, pēc izslimošanas certifikāts ir bez termiņa. Ņemot vērā datus par jauniem inficēšanās gadījumiem, kas ir dienā ap 10 tūkstošiem iedzīvotāju, tātad jāparedz, ka ar katru dienu pieaug šis iedzīvotājs skaits, kuriem šie te certifikāti minētajā datumā tātad, nebūs nederīgi. Certifikātu termiņus šodien Rīgas pilī apspried valsts prezidents Egils Levits ar premjeru Krišjānu Kariņu. Prezidents teica, ka ņemot vērā plānu būtiski ierobežojums atvieglot 1. Martā, līdz šim datumam jāpagarina arī certifikāta derīguma termiņš. Ja mēs zinām, ka 1. Martā būs ļoti nopietni atvieglojumi, tad tagad šiem cilvēkiem bez certifikātiem, lai viņi ievērotu šos ierobežojumus, tas būtu nesamērīgi un nepareizi. Tā kā ir noteikti jāpagarina šis certifikāta derīguma termiņš. Arī premjers tam piekrita, taču uzsver, par sabiedrības veselību galvenā atbildīgā ir veselības ministrija. Tāpēc termiņa pārcelšanai vajadzīgs arī ministrijas atbalsts. Ja varēs nonākt pie vienošanās, ka piekrīt, ka šis būtu saprātīgi, es sasaukšu sēdi un mēs to arī pārcelti. Es pats esmu izteicis publiski, ka manā ieskatā tas būtu jādara, bet vēl tāda vienošanās valdības līmenī starp ministriem vēl nav, šorīt vēl nav panākta. Ja vienošanās sekos, par derīguma termiņiem valdības sēdi vajadzēs sasaukt šonedēļ. Iepriekš veselības ministrs Daniels Pavļuts uzsvēris, ka derīguma termiņš mudina cilvēku saņemt trešo poti, kas būtiski samazina risku nonākt slimnīcā COVID-19 dēļ. Māris Klūga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.